Re, viss ēters ir te! Ar vēl lielākām bažām nekā lielie uzņēmumi ziemu gaida mājražotāji un mazie uzņēmēji, kuriem joprojām nesot skaidrs, vai un kāds atbalsts pienāksies. Lai gan mazie ražotāji lielākoties cer izdzīvot paaugstinot cenas, jau tagad jūtams, ka pircēji uz svētku tirdziņiem vairāk nāk skatīties nekā iepirkties. Šovasar atkal notiek dažādi pasākumi un festivāli, kur neatņemami ir vietējo ražotāju tirdziņi. Mazajiem ražotājiem tā ir iespēja atgūties pēc ierobežotās darbības Covid-pandēmijas laikā. Kā RTV norāda ķemeru dūņu saimniece, augošā dzīves dārdzība jau esot jūtama. Tāpēc tiekot meklēt veidi, kā pielāgoties situācijai. Viens no tiem – neražot lieku produkciju. Vienkārši iespējams ir saražot kaut ko mazāk, pa cik arī pieprasījums ir mazāk, līdz ar to īsāku brīdi darbojās kaut kas no iekārtām. Bet ko mēs vēl darām, sekojam līdz biržas cenai, līdz ar to, kad labāk mums efektīvāk ražot ir. Šobrīd brīvdienas ir šīs efektīvākās dienas, kad arī mēs varam vairāk ražot. Ķemeru svētku tirdziņā savu produkciju piedāvā arī kāds skolēnu mācību uzņēmums. Klientus gan šoreiz apkalpo vienu no uzņēmuma saimnieku mamām, jo abi jaunieši naudiņu pelnot arī citā darbā. Cerība, protams, esot, ka uzņēmums ziemu pārdzīvos, tomēr tas vairāk balstīts uz optimismu. Nu, ziema atnāks, un tad mēs redzēsim, kā tas būs. Tomēr es gribu teikt, ka ir miesa nosacījuma, ka ja saimnieciskā darbība reģistrēta tajā pašā vietā, kur es dzīvoju, tad nekāda pabalsta netiek piemērota, tad līdz ar to. Es domāju, ka diemžēl, bet daudz no mums būs spiesti celt cenas augšā, lai sektu vismaz tos izdevumus, kas mums saistīti ar energoresursu palielinājumu. Kāds beķerēs saimnieks, kurš ģimenes uzņēmumu izveidojas tikai pandēmijas laikā, aprēķinājis, ka pašreiz viena kukulīša izcepšanai elektroenerģijas izmaksas esot ap 50 eiro centiem, bet izdzīvot cerot, ceļot cenas un paļaujoties uz lielo maiznīcu lojalitāti. Nu, mēs domājam, ka būs vienkārši nu, visiem tas kāpums, ja būs kāpums, teiksim, ja, un būs apmēram... Nu, tad... vienus tās pašas robežās. Vienkārši viņam ir kaut kādi krājumi, un viņi varēs vienkārši sekt kādu laiku. Mēs nevarēsim, ja? Nu tikai tādēļ. Bet ja viņi to nedarīs, tad visi būs apmēram vienādās, vienādās situācijā. Latvijas maiznieku biedrībā RTV norāda, ka pašreiz vēl esot pārāk daudz nezināmo, lai saprastu vai un kā pārdzīvot ziemu. Pašlaik cīnās katrs kā var, jo nu, ir ļoti smagi. Ir ļoti smagi un daudz jau pārdomā, vai vispār turpinās strādāt. Ekonomikas ministrijā gan teica, ka lai arī šobrīd izskanējušas ziņas par atbalstu energo ietilpīgajiem uzņēmumiem, palīdzību saņemšot arī mazie ražotāji. Viena no citām sadaļām atbalstam uzņēmējiem, tādam vispārējiem atbalstam, ir iniciatīva elektroenerģijas sistēmas pakalpojumu maksas kompensācija no valsts budžeta. Tādā gadījumā tas attiektos arī uz maziem uzņēmumiem, vidējiem un pavisam maziem visiem, kuriem īsāk sakot ir reģistrācijas numurs. Savukārt pašnodarbinātie saņemšot atbalstu, kāds pienāksies fiziskām personām. Pagaidām tas sot likumprojekta priekšlikums, kur visticamāk skatīšot tuvākajā ministru kabineta sēdē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.